So, what is the purpose of life? Un tā, kāda tad ir dzīves jēga? This is a very important Un question. tas ir ļoti nopietns jautājums. If we do not know what is the purpose of life, Ja mēs nezinām, kas ir dzīves jēga, then how we can live, kā gan mēs varam tad dzīvot? how we can have a meaningful existence, Kā gan mums var būt iedzīga eksistence? is going through some motions without any sense. Un tad tas nozīmē, ka viss, kas notiek bez jebkādas jēgas. So the great thinkers throughout the ages, they have dealt with this question, what is the purpose of existence? Un daudz domātāji cauri gadsimtiem ir mēģinājuši risināt šo jautājumu. Kāda tad ir eksistences jēga? If we don't know the purpose of existence, then what are we doing? Un ja mēs nezinām, kāda ir dzīves jēga, tad ko tad mēs darām? Work until you drop dead. That's all. Work until you drop dead. Tad mēs vienkārši tur kaut ko un kamēr mēs nokrītam beigti. If I offered you a ticket on an airplane, Ja es jums piedāvātu biļeti uz lidmašīnu, and I said, all right, I want you to buy this ticket now, but the airplane's going to crash and you're going to die in the crash. bet es jums teiktu, jā, tagad jūs varat saņemt šo biļeti, bet tā lidmašīna nogāzīsies. Un Would you jūs buy a ticket for that flight? iesiet bojā. Vai jūs pirktu šādu biļeti? Of course not. Protams, ka nē. The plane's going to crash and you want me to buy a ticket for that airplane? Lidmašīna gatavojas nogāzties zemē, sasisties, un jūs taču nepirksiet biļeti. You're crazy. You want me to buy a ticket for an airplane that's going to crash? Tas taču ir traks cilvēks, kas pērk biļeti uz šādu lidmašīnu. No way. Nekādu variantu. But yet, that is what we are doing. Bet tieši tas ir tas, ko mēs darām. Right now, we are investing all of our energy for this body. Viss, ko mēs darām, mēs šobrīd ieguldām savu enerģiju šajā te We are ķermenī. serving the senses of this body. Un mēs kalpojam šī te ķermeņa maņām, sajūtām. I am serving my body, you are serving your body. Es kalpoju savam ķermenim, tu kalpo savam. The eyes, the ears, the nose, the belly, the genitals. Acīm, ausīm, mēlei, vēderam, ģenitālijām. Serving this body, which is guaranteed to crash. Kalpojam šim ķermenim, kurš pilnīgi noteikti ies bojā. So if you would not buy a ticket on an airplane that's going to crash, why are you investing all of your energy in this body which is going to crash? Un tā, ja jūs noteikti nepirktu biļeti uz lidmašīnu, kas kritīs un sašķīdīs, tad kāpēc tad jūs investējat savu enerģiju ķermenī, kas ies bojā? Do you understand my point? Vai jūs saprotat, par ko es runāju? We are foolish. Mēs esam muļķi. We're investing our money to buy our energy, to buy the ticket for a body that's going to crash. Tātad mēs muļķīgi ar saviem līdzekļiem ieguldam savu enerģiju ķermenī, kas ies bojā. In other words, if you don't know the purpose of your existence, then what are you doing? You're buying an airplane, you're buying a ticket on an airplane that's going to crash. That's all. Citiem vārdiem sakot, ja jūs nezināt savas eksistences jēgu, jūs vienkārši esat kā cilvēki, kas pērk biļeti uz lidmašīnu, kas ies bojā. So I would propose that this is not a very intelligent way to live. Un es gribētu jums izteikt tādu domu, ka tas nav īpaši saprātīgs veids, kā dzīvot. One should find out what is the actual purpose. Cilvēkam ir jāsaprot, kas tad ir patiesā dzīves jēga. Why should I work hard simply to be buried 6 feet under in a grave? Kāpēc man ir tik smagi jāstrādā, lai galu galā saņemtu to, ka man aprok 6 pēdas zem zemes? When I was a university student, this was my one question I wanted to find the answer. Kad es biju students universitātē, tas bija tas galvenais jautājums, uz ko es gribēju saņemt atbildi. What is the purpose of life? Kāda ir dzīves jēga? I was making good grades. Man bija labas atzīmes. I was in a nice fraternity. Es biju labā studentu biedrībā, brālībā. But I was not satisfied. Bet es nebiju apmierināts. Because why? I'm just working hard to get a good job, to make good grades, to get a good degree, to get a good job, to get a good wife, to get a good house, to get a good grave. That's all. Kāpēc tad es saņēmu labas atzīmes, lai pēc tam saņemtu labu diplomu, saņemtu pēc tam labu darbu, labu sievu, labu māju un beigās labu kapu?
So my good relatives can put some good flowers on my tomb every year until they forget about me. Lai mani labie radinieki varētu labas puķis katru gadu piemiņas pasākumā likt uz mana kapa. It's not enough to make it worth it. Tas nav pietiekami, lai tam būtu, lai dēļ tā kaut ko darītu. It's not enough. It's just not worth it. Tas nav to vērts. So I went on a search. What is the purpose of existence? Un tad es sāku meklēt, kas tad ir esības jēga. I studied all the great philosophers. Es izstudēju lielos filozofus, visus. The Greek philosophers, Grieķus, the Roman philosophers, romiešu filozofus, the European philosophers, Eiropas filozofus, the American philosophers. amerikāņu filozofus. And nobody could give a reasonable answer. Un neviens nevarēja iedzīgu atbildi man sniegt. Nobody. Neviens. But then I found there was some great sages in India. Bet tad es atklāju, ka ir gudrie Indijā. They had discovered a way to actually transcend all the sufferings of material existence. Kuri bija atklājuši veidu, kā izlausties ārpus visas materiālās eksistences ciešanām. They were able to discover a purpose for existence which goes beyond this temporary body. Un viņi bija spējīgi atrast jēgu, eksistences jēgu, kas ir ārpus šī te laicīgā ķermeņa. So I became very interested to learn more about this. Un tas mani interesēja, un es vēlējos uzzināt vairāk par to. So I went to this guru and that guru. Un es gāju pie viena guru, otra guru, I read so many books un es izlasīju tik daudz grāmatas, on how I could attain this state of self-realization un kā gan es varētu sasniegt šo paši sevis apzināšanās stāvokli and realize the true purpose of my existence. un saprast savas eksistences patieso jēgu. But nothing worked. Nekas nestrādāja. I just felt I was wasting my time. I was being cheated. Un es sapratu, ka es vienkārši veltu tērēju laiku un ka mani krāpja. One guru, he charged me 1 month's rent. Viens guru, viņš man paprasīja samaksu, kas ir līdzvērtīga īres maksai par mēnesi, To give me a secret mantra. lai iedotu man īpašu slepenu mantru. So I had my secret mantra. I was told to chant it twice a day for 20 minutes. Un, kad es saņēmu šo te īpašo mantru, man teica, ka man tā 2 reizes dienā pa 20 minūtēm jāskandē. Aing, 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 aing. So I was doing my aing mantra, Un tā es atkārtoju šo aingu mantru, and I couldn't ever get off the ground, you know. un es kaut kā nevarēju nekādīgi atrauties no zemes. It's just like going to the airport. You get on an airplane that's taxiing down the runway, you know. You're waiting. That's When's it. it going to lift off? You know, taxiing, taxiing, Un tas tā kā, taxiing. tad jūs iesēžaties lidostā lidmašīnā, kas visu laiku tikai brauka, lai pa skrejceļu. The airplane taxis for 100 miles. You don't lift off. 200 miles, 1,000 miles, and you're still taxiing. It doesn't make sense. Un tā viņš tur ripo 100 jūdzes, 200 jūdzes, 1000 un neceļās gaisā. If it's a proper airplane, within a mile you'll be up flying in the air, you see. Ja tu pareizi lidmašīna jūdzes laikā paceļās gaisā. So this mantra, it did not get me off the ground. Un šī mantra nevarēja mani atraut no zemes. It did not take me beyond my body. Un tā nespēja mani dabūt ārpus mana ķermeņa. It left me in a suffering condition. Un tā es paliku tajā pašā ciešana pilnajā stāvoklī. 1 month's rent more broke. Un vēl viena 1 month rent more broke. Yeah, in other words, I was out, I didn't get off the ground, but I was behind financially. Jā. Tad, un tā rezultātā es paliku parādā vēl vienu mēnešu īri, bet nekas ar mani nenotika. But still, I just knew there had to be some purpose for existence beyond this temporary body. Bet es zināju, ka ir jābūt kādai dzīves jēgai ārpus šī ķermeņa, laicīgā. It just didn't make sense that life would be so cruel that there would be nothing beyond this temporary body. Un kaut kā es nevarēju pieņemt, ka dzīve varētu būt tik nežēlīga un ka nekā ārpus šī laicīgā ķermeņa nav. Just like that songwriter, he said, I opened my heart to the whole universe and I found it was loving. Tas ir dziesma, ka es atvēru savu sirdi visumam un atklāju, ka tas ir mīlošs. I had this faith that there was love behind the whole thing. It wasn't just a cruel joke. Man bija pilnīgi pārliecība, ka ir kāda mīlestība aiz visa tā, nevis kaut kāds tāds nežēlīgs joks.
So I kept searching and searching and searching. Un tā es turpināju meklēt. And then in the fall of 1968, Un tad 68. gada rudenī a dear friend of mine named Patrick Dolan, mans dārgs draugs Patriks Dolans he came to my apartment atnāca pie manis uz dzīvokli, and he taught me a mantra. un viņš iemācīja man mantru. And I tried chanting that mantra. Un es mēģināju skandēt šo mantru, And it was amazing. un tas bija apbrīnojami. By chanting that mantra, I had an amazing experience. Un skandējot šo mantru, es piedzīvoju neaprakstām I could feel I sajūtas. was taking off like on a magic carpet into another dimension of existence. Man bija sajūta, ka es burtiski tā kā uz tādu burvju paklāju ceļos augšā citā dimensijā. Wow. I found something that works. Un es biju atklājis kaut ko tādu, kas strādā. Something that really takes me into another world. Un kaut ko tādu, kas man ved pilnīgi citā pasaulē. It was so wonderful. Un tas bija tik brīnišķīgi. So when I chanted that mantra, Un kad es skandēju šo mantru, I began to understand more about who I am, un es sāku saprast vairāk par to, kas es esmu, where I've come from, no kurienes es esmu nācis, what is the purpose of my existence, kāda man esības jēga, how I can realize the purpose of my existence, un kā gan es varu apjēgt savas esības jēgu, how I can transcend all the sufferings of this material body. un kā gan es varu iziet ārpus visām tām ciešanām, ko sagādā materiālais ķermenis. You see, the reality is that you have an identity beyond your body. Saprotiet, realitāte ir tāda, ka jums ir identitāte ārpus šī te ķermeņa. Just think about it. Padomājiet. When you were a little child, the chemicals that make up your body, you're a different set of chemicals than the chemicals that make up your body right now. Kad jūs bijāt mazs bērns, tie ķīmiskie elementi, kas veidoja jūsu ķermeni, bija citi nekā tie, kas ir šobrīd. The chemicals are completely different. Tās vielas bija pilnīgi citas. But yet you can remember experiences you had when you were a little child. Bet neraugoties uz to, jūs varat atcerēties to pieredzi, kas jums bija kā mazam bērnam. So what does that tell you about who you are? Un ko tas gan saka par to, kas jūs esat? If I am these chemicals, and the chemicals are completely changed from the way they were then how I can remember experiences I had then? Ja es patiešām būtu šie ķīmiskie elementi, bet šie ķīmiskie elementi ir pilnībā nomainījušies, tad kā gan es varētu atcerēties to, kas es biju tad? This means you have an identity beyond those chemicals. Tas nozīmē, ka jums ir kāda identitāte ārpus šiem te ķīmiskiem elementiem. You have a transcendental identity beyond your material body. Jums ir pārpasaulīga identitāte, tāda, kas ir ārpus jūsu pieredzes, materiālās pieredzes un ārpus ķermeņa. You have a spiritual identity. Jums ir garīga identitāte. So the actual purpose of our human life Un patiesā cilvēka dzīves jēga is to fully realize your spiritual identity. ir pilnībā apzināties šo te savu garīgo esību. Now, I'm not saying you should neglect your body. Es nesaku, ka jums ir jānoliec savs ķermenis, jāatstāj novārtā. That when you're hungry, you should not eat. Ka tad, kad jūs gribat teikt, ka jums nav jāēd, Or if you feel sex desire, you should not try to have a family. vai ja jums ir vēlme pēc seksuālas baudas, ka jums vajadzētu atturēties un neveidot ģimeni. I'm not saying that. Es to nesaku. I'm saying take care of your bodily needs, whatever you require to stay healthy and fit. Es saku, rūpēties par savu ķermeņa vajadzībām tik tālu, lai tas būtu formā un veselīgs. But you have to go beyond your body. Bet jums ir jāspēj iet tālāk par savu ķermeni, iziet ārpus Because tā. that's only half of the picture. Tāpēc, ka tā ir tikai daļa no bildes. Just like one lady, one wealthy lady in America. She saw a beautiful bird cage at a very expensive store. Kāda kundze Amerikā viņa atrada vienā ļoti dārgā veikalā brīnišķīgu putnu būri. It was made out of brass. Un tas bija no vara. It was a beautiful, beautiful cage. Brīnišķīgs putnu būris. She thought this would really impress her friends, all of her rich friends. So she got this beautiful bird cage. Un, lai pārsteigtu, atstātu iespēju uz saviem draugiem, viņiem iegādājās šo putnu Now, būri. you can't have a bird cage without a bird, right? Bet nevar jau kāda jēga no putnu būri, ja tajā nav putna.
So on the way home from the store where she got the cage, she stopped by a pet store and bought a little bird too to go in the cage. Un pa ceļam uz mājām viņa vienā zooveikalā nopirka putniņu. So the first day the bird was feeling pretty good. Un pirmajā dienā putniņš jutās ļoti labi. They had fed him a real nice breakfast at the pet store. So they could sell him, Tāpēc, ka viņš bija labi paēdis brokastis tajā zooveikalā un jutās labi. So he was chirping away. Chirp, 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 chirp. Labā noskaņojumā, tad labāk viņu var pārdot. Viņš tur tā But this čivināja. lady, she had no idea to feed the bird. Bet šai kundzei nebija vispār priekšstats par to, ka putni ir jābaro. She was polishing the cage. She got some brass polish and she was polishing the cage, make it very beautiful. Un viņa bija nopirkusi arī speciālus līdzekļus, ar ko tīrīt šo te spodrināt šo te putnu būri. So she could invite her friends and impress them with what an amazingly beautiful bird cage you have there. Un viņa gaidīja to brīdi, kad viņa varēs uzaicināt savus draugus, un tie būs pārsteigti par to, cik viņa brīnišķīgs putnu būris ir. So the second day that bird wasn't chirping with so much enthusiasm. Otrajā dienā putniņš ar vairs nečivināja ar tādu entuziasmu. Chirp, chirp. The third day the bird was hardly chirping at all. Chirp, Un trešajā dienā viņš knapi varēja pačiepstēt. chirp. And the fourth day, Un ceturtajā dienā dead on the bottom of the cage. beigas nokrīt uz putnu būra grīdas. So guess who you are? Un tagad uzminiet, kas jūs esat. You are the bird. Jūs esat putns. So and your body is the cage. Un jūsu ķermenis ir putnu būris. You and your body are different. Jūs un jūsu ķermenis ir atšķirīgi. If all you do is take care of your body, you're just polishing the cage, that's all. Un ja jūs tikai rūpēties par savu ķermeni, tas nozīmē, ka jūs tikai spodrināt putnu būri. So there's nothing wrong in taking good care of the cage. Nav nekas slikts, ja jūs labi rūpēties par putnu būri. But don't forget to feed the bird. Bet neaizmirstiet pabarot putniņu. That's the point. Par to ir stāsts. So human life, the purpose of this human life is meant to realize your spiritual identity beyond your body. Un cilvēka dzīves jēga ir apzināties, apiekt savu garīgo būtību, kas ir ārpus šī te ķermeņa. This is the purpose of human life. Un tāda ir cilvēka dzīves jēga. In the other species, the purpose is simply to eat, sleep, mate, and defend, that's all. Attiecībā uz citām dzīvajām būtnēm jēga vienkārši ēst, gulēt, pāroties un aizsargāt to, kas ir. But the human being has a higher duty, a higher calling in life. Bet cilvēkam ir augstāka jēga dzīvē. He is meant to realize his spiritual nature. Viņam ir jāsaprot savu garīgā, viņš ir radījis, lai apjēgtu savu garīgo dabu. So how does one realize one's spiritual nature? Un kā gan cilvēks var to apjēgt? That requires the help of a self-realized teacher. Un te ir nepieciešama tāda cilvēka palīdzība, tāda skolotāja palīdzība, kas to jau ir apzinājies. A person who is liberated from this material existence. Tāda cilvēka palīdzība, kas jau ir guvis atbrīvu no šīs materiālās eksistences. That is called guru or spiritual master. Un šādu cilvēku sauc guru vai garīgais skolotājs. So I was searching for such a qualified spiritual master. Un es meklēju šādu kvalificētu garīgo skolotāju. And I finally found one. Un es galu galā atradu. This is a deity of him here. Un šeit tā ir viņa dievība. His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada. Viņa dievišķā žēlastība Šrila Prabhupada. He's a perfectly liberated soul. Viņš ir pilnībā atbrīvota dvēsele. Who came from the spiritual world here to the material world to liberate us. Kurš atnāca no garīgās pasaules uz materiālo pasauli, lai atbrīvotu. To show us the actual purpose and meaning of our existence. Lai parādītu, kāda tad ir jēga, patiesā jēga mūsu eksistencei. So I became his disciple. Un es kļuvu par viņu skolnieku. Back in 1971. 1971. gadā. And he taught me how to become liberated. Un viņš mācīja man, kā iegūt šo atbrīvi. And he instructed me that I should teach others also how to become liberated. Un viņš man deva norādījumus, lai es arī citiem to mācītu. So this is why I've come to Riga today.
Un tas ir iemesls, kāpēc es esmu šodien šeit Rīgā. I have come here to liberate all the people of Riga. Es esmu šeit tāpēc, lai atbrīvotu visus cilvēkus Rīgā. And I'm very happy that you have come here tonight to hear. Un esmu ļoti priecīgs, ka jūs šovakar esat atnākuši šeit paklausīties. Because I want to liberate you. Tāpēc, ka es vēlos atbrīvot jūs. I want to free you from all of your distress. Es vēlos jūs atbrīvot no visām jūsu trauksmēm, all of the negativity, visām negācijām, all of the meaninglessness. no visas bezjēdzības. I want to give you a life that is mellifluous. Es gribu jums dot tādu dzīvi, kas plūst tā kā medus, flowing with sweetness at every minute. kas ik mirkli plūst ar saldmi. So, therefore, we have arranged this lecture on the purpose of life. Un tāpēc mēs organizējam šo te lekciju par tēmu dzīves jēga. So now let us look a little deeper into what is the meaning of our existence. Un tagad paraudzīsimies nedaudz dziļāk, kāda tad ir mūsu eksistences jēga. The first question is, well, where do we come from? Pirmais jautājums ir, no kurienes tad mēs esam nākuši? How did we get here? Kā gan mēs šeit esam nokļuvuši? If we understand how we got here, that will help us to understand what is the purpose of our being here. Ja mēs saprotam, kā mēs esam šeit nokļuvuši, tad tas mums palīdzēs saprast, kāda ir jēga būt šeit. Now, if we listen to the leading scientists, they will tell us that the universe came out of absolutely nothing. Ja mēs paklausīsimies vadošajos zinātniekos, tad viņi mums pastāstīs, ka visums ir radies no absolūti nekā. If we understand that things came out of absolutely nothing, that means there's absolutely no reason for anything. Bet, ja mēs centīsimies saprast, ka kaut kas ir radies no nekā, tad tas nozīmē, ka jēgas nav nekam. This is a philosophy known as existentialism. Un tā ir filozofija, kas ir zināma kā eksistenciālisms. That life has no meaning. Ka dzīvē nav nekādas jēgas. Don't even try to figure out what it means because it doesn't mean anything. Tāpēc nav nekāda pat jēga censties saprast, ko tā nozīmē, jo tā neko nenozīmē. There's a famous philosopher who expounded this philosophy. His name was Camus. He was a Frenchman. Un francūzis Camus. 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 Yeah. C-A-M-U-S. Pronounced Camus. Just how to pronounce in Latin. French philosopher. Jā. Camus, kurš šo domāšanu padarīja populāru. So Dr. Camus lived completely in accordance with his philosophy. Un viņš pilnībā dzīvoja saskaņā ar savu filozofiju. Therefore, one day he drove his car off a cliff and committed suicide. Un tāpēc kādu dienu viņš ar savu mašīnu vienkārši no kraujas nobrauc He wanted to veids demonstrate his pašnāvību. philosophy to the world. Viņš vēlējās nodemonstrēt šo filozofiju pasaulē. So actually that is craziness. Un patiesībā tas ir neprāts. And I'll prove to you that it's crazy. Un es jums pierādīšu, ka tas ir neprāts. Everybody here has a thirst for water. Katram šeit piemīt slāpes. We all crave water. Mums visiem ir nepieciešams ūdens. Either water or some liquid drink, a soft drink. Or Vai nu some ūdens, juice. vai kāds sula, vai kāds, var sakot, šķidrums. We all require liquid. Mums visiem ir nepieciešams And if we don't šķidrums. have it, we die after a while. Un ja mums tas nebūs, tad mēs pēc laika nomirsim. So that thing, water exists. Tātad tas nozīmē, ka ūdens eksistē. That which we naturally crave, it has its natural existence. Un tas, pēc kā mēs tiecamies, tam ir tā dabiskā eksistence. So that we crave a purpose or a meaning for existence indicates that existence does in fact have a meaning. Un tas, ka mēs tiecamies pēc tā, lai saprastu, kāda mūsu esības jēga, liecina tikai to, ka esības jēga eksistē. If existence had no meaning, as Dr. Camus expounds, then we wouldn't crave the meaning. Tāpēc, ka ja dzīvei nebūtu nekādas jēgas, kā Camus to pauda, tad mēs nemaz pēc tās netiektos. The fact that we want to discover what is the meaning of existence proves that existence has a meaning. Tā vēlme, ka mēs vēlamies noskaidrot, kas ir dzīves jēga, pierāda to, ka dzīves jēga eksistē. So now that we understand that, let's go a little further and see what it actually means. Un tagad, kad mēs to saprotam, ejam tālāk, lai saprastu, ko tas nozīmē. The leading scientists of today, they say that the universe came out of absolutely nothing. Un tā šodienas vadošie zinātnieki saka, ka visums radies ir no nekā. But I ask you, is that scientific? Bet es jums jautāju, vai tas ir zinātniski?
How many of you here have ever made popcorn? Vai kāds no jums ir kādreiz popkornu taisījis? Anybody ever cooked popcorn at home? Made popcorn? Pop, pop, pop. Kāds ir popkornu Only taisījis? these people? None of Tikai the ladies daži. do? Oh, okay. Yeah. All right. Yes, so we all know how to make popcorn, you see. We don't know. We all know how to make Mēs popcorn. visi zinām, kā popkorns jāgatavo. Now, when you make popcorn, do you take an empty pot? Un tad, kad jūs veidojat, taisat popkornu, ko tad jūs ņemat tukšu trauku And put it on the stove and then pop, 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 un pop, pop. ieliekat tad krāsnī, un tad no tukša trauka rodās popkorns. Out of nothing, do you get a whole pot full of popcorn? Tad no nekā jūs dabūnat pilnu trauku ar popkornu. Do you? You do? Vai jums izdodas tā no nekā dabūt No, you popkornu? put popcorn in the pot. Nē, jūs taču ieliekat tās You kukurūzas put the kernels in there with a little oil and it pops. tur iekšā un uzliejat kukurūzas un graudus, un tad uzliejat eļļu, un tad no tā rodās popkorns. So, we can see that something does not come out of nothing. Mēs redzam, ka kaut kas nevar rasties no nekā. Therefore, this universe does not come out of nothing. Tāpēc šis visums nav radies no nekā. This universe has an origin. Šim visumam ir sākotnējais avots. And another point is, okay, there's an origin. Tātad ir sākotne. So what is the nature of the origin? Un kāda tad ir šī te pirmavota daba? Just like the popcorn is there in the kernel state and then it's there in the pop state. Līdzīgi tā kā popkorns, viņš vispirms ir graudu stāvoklī, un pēc tam viņš ir popkorna stāvoklī. What comes from the origin is there within the origin. Tas, kas rodas no sākotnējā avota, tas jau ir tur tajā sākotnējā pirmavotā. Since so many persons come popping out of the origin of existence, Un tā kā tik daudz personības ir tā burtiski tā popkorns iznākuši ārā no šī pirmavota, the origin of existence must possess personality. tas nozīmē, ka pirmavotam ir jāpiemīt Otherwise, personības how can so iezīmē. many persons come popping out of that origin? Jo pretējā gadījumā kā tad varētu būt, ka tik daudz personības ir iznākušas no šī pirmavota? So now we have understood through clear logical analysis Un caur tīri loģisku analīzi mēs saprotam, that the source of the universe is a person. ka visuma pirmavots ir personība. That there is a person who is the source of the universe. Ka ir personība, kas ir visuma pirmavots. So why is that person then popping all of us out of himself? Why is he manifesting us? Un kāpēc tad šī personība izpauž mūs no sevis? That we understand by realization and by consulting great scientists of the Vedic tradition. Un to mēs varam saprast, ja mēs vēršamies pie vēdiskās tradīcijas izcilākiem zinātniekiem. And it is logical as well. Un pie loģikas arī. Does any person like to be alone? Vai ir kāda personība, kas vēlētos būt vientuļa? We may enjoy being alone for a few minutes, but who wants to remain alone all the time? Mēs varam dažas minūtes baudīt to, ka esam vieni, bet kurš vēlas būt visu laiku viens? We all enjoy to have people around us. Mums visiem sagādā prieku, ka ir cilvēki ap mums. That is a psychological fact. Un tas ir psiholoģisks fakts. Everybody likes to have friends. Katram patīk, ka viņam ir draugi. So, that original person who's the source of existence, he also doesn't want to be alone. He wants to have so many people around him. Un šī sākotnējā personība, kas ir visa pirmavots, viņa arī nevēlas būt vientuļa, viņa vēlas, lai ap viņa būtu daudz draugu. Therefore, he manifests us from himself. Un tāpēc šī personība izpauž mūs no sevis. Just like the sun emanates all those sun rays all over the universe. Līdzīgi kā saule no sevis izstaro šos neskaitām daudzos saules starus. So each one of us is a ray of that origin. Un katrs no mums ir kā stars no šī pirmavota. Did you know you were a ray of the origin? Vai jūs zināt, ka jūs esat pirmavota stars? That's what you actually are. You're a ray of that origin. Tas ir tas, kas jūs patiesībā esat. Jūs esat stars no šī You're an pirmavota. origin ray. Jūs esat pirmavota stars. That original person is
emanating you from himself so he can have a loving relationship with you. Un šī sākotnējā personība izpauž jūs no sevis tāpēc, lai viņai būtu mīlestības pilnas attiecības ar jums. So that's why you exist. Un tas ir iemesls, kāpēc I'm jūs not talking eksistējat. about your body now. I'm talking about the spirit. Es nerunāju šobrīd par jūsu ķermeni, es runāju par garu. You exist as a spiritual being for the purpose of having a loving relationship with that person who is the origin of existence. Jūs eksistējat kā garīga būtne, kuras mērķis ir, lai tai būtu mīlestības pilnas attiecības ar sākotnējo personību. You may say, well, it sounded kind of logical, but I think this is getting a little too far out. Jūs varētu teikt, labi, no loģikas viedokļa izskatās loģiski, bet, I mean, godīgi sakot, tas bija šī tā kā pat rāku. Let's get a little down to earth, talk about politics or sports or something like Vai that. varētu tomēr varbūt par sportu, par politiku parunāt kaut ko tādu. But I'm telling you, this is the most down-to-earth subject matter you will ever discuss in your whole life. Bet es jums varu teikt, ka šī ir vispiezemētākā, nu tāda uz zemes, uz stabilu uz zemes stāvošā lieta, kādu jūs jebkad savā dzīvē esat Because this apsprieduši. deals with you, your actual self. Tāpēc, ka tā attiecas uz jūsu patieso esību. The trouble is your leaders don't know about this. Patiesi problēma ir tāda, ka jūsu līderi to vienkārši nezina. They are ignorant fools. Viņi ir nezinoši muļķi. I mean, I hate to be a little rude, but I have to tell the truth sometimes. Man jāteic, ka man nepatīk būt tādam nejaukam, The current bet man dažkārt jāpasaka The taisnība. current world leaders are a pack of fools Esošie pasaules līderi ir vienkārši grupa muļķu. because they don't know why they exist. Tāpēc, ka viņi nezina, kāpēc viņi eksistē. They don't know why we exist. Nezina, kāpēc mēs eksistējam. They don't know where the universe has come from. Viņi nezina, no kurienes visums ir radies. And all they can think about is money, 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 money. Nauda ir vienīgais, par ko viņi domā. But can you eat money? Bet vai jūs varat ēst naudu? Did you ever make a salad out of money? Es sagatavotu salātu no naudas. You cannot eat money. Jūs nevarat ēst naudu. The necessities of life, they are all provided by God. Viss, kas dzīvē nepieciešams, visu to ir nodrošinājis Dievs. And who is God? Un kurš ir Dievs? We just talked about it a few minutes ago. That person who is the origin of existence. Mēs par to runājam dažas minūtes atpakaļ. Tā personība, kas ir visas eksistences pirmavots. In Sanskrit language, that person is called Krishna, Sanskritā šo personību sauc Krišna, which means the all-attractive kas one. nozīmē visu pievilcīgais. It doesn't matter what name you call that supreme person. Nav svarīgi, kādā vārdā jūs saucat šo augstāko personību. Whether you call him Allah or Jehovah or Christ, Vai Aleks, Jehova vai Kristus, Krishna or Buddha. Krišna vai Buda. The point is we need to develop a loving relationship with that supreme person. Būtība ir tāda, ka mums ir jātīsta mīlestības pilnas attiecības ar šo personību. So how do you do that? Un kā gan jūs to darāt? I mean, here in Riga, if you want to make a loving relationship with a friend or a girlfriend or a boyfriend, whatever it may be, you make some relationship with them. You give them gifts. Kad šeit, piemēram, Rīgā jūs vēlaties nodibināt attiecības ar kādu, tur puisi vai meiteni, vienalga, jūs taču sākat veidot attiecības, piemēram, jūs dāvinat dāvanas. You take them out to dinner, you feed them a nice dinner. Vai, piemēram, jūs aizvedat uz vakariņām. Some loving exchange, you see. Citiem vārdiem sakot, mīlestības pilna apmaiņa. You reveal your mind to that person. Jūs atklājat šai personai savu prātu. You open your heart to them and they reveal their mind to you. Jūs atklājat savu sirdi šim cilvēkam un viņi atklāja savu prātu jums pretī. In this way you can develop a loving relationship with that person. Un tādā veidā jūs attīstat mīlestības pilnas attiecības ar šo cilvēku. But what about that supreme person is the source of all existence? Bet kā gan ar to personību, kas ir visas eksistences pirmavots? I can understand that he must be there somewhere, but I can't see him right now. Es labi varu saprast, ka kaut kur viņam ir jābūt, bet es nevaru viņu redzēt šobrīd. So how do I make a loving relationship with that person? You see? Kā gan es varu izveidot mīlestības pilnas attiecības ar šo personību? That becomes a problem Un if tā one kļūst- doesn't know the art of how to do that. Un tā kļūst par problēmu, ja mēs nezinām veidu, mākslu, kā to darīt. So there is a system of actually how to do that. Un patiesībā ir sistēma, kā to veikt. There's an ancient book called the Bhagavad Gita. Ir sena grāmata, saucas Bhagavad Gita. And this book
is the exact words spoken by that person as the origin of all existence. Un šajā grāmatā šī visas eksistences pirmavots, personība saka savus In this vārdus. book, the Bhagavad Gita, that supreme person tells us exactly what we have to do to make a loving relationship with him. Un šī augstākā personība šajā Bhagavad Gītā saka precīzi, kas mums ir jādara, lai izveidot And šīs you may say, attiecības. whoa, this is getting a little too far out for me. Un tagad jūs varat teikt, wow, nu gan bišķīt aiziet pa tālu priekš I don't manis. accept anything blindly. Es neko akli nepieņemu. But you don't have to worry. We're not accepting anybody accept anything blindly. Bet jums nav jāuztraucas, jo mēs neaicinām nevienu neko pieņemt akli. We're saying, well, you tried everything else, haven't you? Mēs sakām, jūs taču esat visu, ko izmēģinājis, vai You ne tried to tā? be happy in this way and that way. So many things you jūs tried to esat- be happy. Mēģinājis tādā, šitādā, citādā veidā būt laimīgs, ne tā? People drink this, smoke that, they do this, they do that, they try to be happy. Cilvēks smēķē šo, dzer šito un dažādos veidos mēģina būt laimīgi. So we've tried everything else. Why not try this? Ja viss ir izmēģināts, kāpēc nepamēģināt šo te? In this ancient book, that supreme person, he describes what is the system of how to actually awaken your loving relationship with him. Un šajā senajā grāmatā augstākā personība pastāsta, kādā veidā atmodināt sevi šo spēju veidot attiecības ar viņu. He describes this in the 9th chapter, text number 14. 9. nodaļas 14. pantā tas ir aprakstīts. Satatang kitayanto mang yatantashta dridavrata namasham tashamam nityam tash like that. Satatang kirtayanto mang yatantashta dridavrata namasham nityam nityayukta upasate. Always chanting my glories, endeavoring with great determination, these great souls perpetually worship me with devotion. Jā. Vienmēr apdziedot manu godību, visiem spēkiem un ar lielu noteiktību cenšoties, noliecoties manā priekšā, šīs diženās dvēseles nepārtraukti garīgi kalpo man. So this is a very powerful system. Un tā ir ļoti varena sistēma. How you can reconnect yourself with that person who's the source of all existence. Kā jūs varat atjaunot atkal savu saikni ar šo te augstāko personību, kas ir visa pirmavots? I can pull out my mobile phone here from my pouch. You see, I have a mobile phone. Es varu izvilkt savu mobilo telefonu, And I can call my disciple Abhay Charan all the way across the Atlantic Ocean in Austin, Texas. I can talk to him right now. un es varu sazvanīt savu skolnieku Abhay Charan, kurš atrodas šobrīd Teksasā pāri okeānam. No šeit atrodoties, es varu viņu sazvanīt So šobrīd. we have the technology. You can pick up a little thing. You connect with somebody thousands and thousands of miles away. Tātad mums ir tehnoloģijas, ar kuru palīdzībām mēs varam savienoties ar cilvēku, kas atrodas tūkstošiem jūdžu attālumā. So if modern science has such technological advances as the mobile phone, Ja mūsdienu zinātnē ir šādas tehnoloģijas kā mobilais telefons, just imagine how technologically advanced is God, the source of all existence. tad pamēģiniet iedomāties, cik tehnoloģiski attīstīts ir Dievs, kas ir visas eksistences pirmavots. So he has given us also a mobile phone, which is much better than any phone we have, even the iPhone. Un arī viņš mums ir iedevis mobilo telefonu, kas ir vēl krietni labāks par iPhone. He's given us a much more, this is the I mantra. Un tas, ko viņš ir iedevis mums, tā ir I mantra. He has given us a much more powerful connecting device than any technology that the modern day world has come up with. Un mums viņš ir iedevis ierīci, kas ir daudz varenāka tātad kontaktu nodibināšanas ierīci nekā jebkura, kas eksistē. In Sanskrit language, it is mantra. Un sanskritā to sauc mantra. Man means the mind, Man nozīmē prāts, and tra means deliver. un trā nozīmē atbrīvot. So if you will connect yourself with that mantra Un ja jūs savienosiet sevi ar šo mantru, by meditating on it, meditējot uz to, that mantra will carry you across the vast ocean of material existence. tad šī mantra pārnesīs jūs pāri plašajam materiālās eksistences It will okeānam. take you directly and you can meet God face to face.
Un tā novedīs jūs vietā, kur jūs varat aci pret aci satikties ar Dievu. You say, well, I don't believe it. Jūs varat teikt, es tam neticu. Well, I say, get on the airplane and check it out. Es saku, iekāp lidmašīnā, pārbaudi. If I tell you there's a plane leaving from Riga that's going to take you, to London, you may say, well, I don't believe it. Ja, piemēram, es teikšu, ir lidmašīna, kas lido no Rīgas uz Londonu, jūs sakat, es neticu tam. Get on the plane. Un tad iekāpiet lidmašīnā. And when you arrive in London, you know that it's true. Un kad jūs ierodaties Londonā, tad jūs zinat, ka tas ir So taisnība. I'm giving you, this is what I received from Prabhupada. Un tagad tas, ko es esmu saņēmis no Prabhupādas, I'm going to give you a special mantra. es iedot jums īpašu mantru. And all you have to do is get on, is just like you get on an airplane, all you have to do is meditate on this mantra. Un līdzīgi kā ar lidmašīnu, viss ir jādara, jums jāmeditē uz šo te mantru. And this mantra will carry you all the way to the spiritual world where you can directly meet God. Un šī mantra noved tieši garīgajā pasaulē, kur ir iespējams satikt Now, it may not Dievu. take you there on the first time that you chant. Viņi var neaizvest jūs pirmajā reizē, kad jūs to atkārtojat. It may take you some time, just like it takes time to fly to America, at least 8 hours. Tā kā, piemēram, uz Ameriku, lai aizlidot, vajag vismaz 8 stundas, līdzīgi ar mantru. But I can guarantee you, if you will give the mantra a chance, Bet es jums garantēju, dodiet šai mantrai iespēju. you will feel how you're being liberated from material existence. Un jūs jutīsiet, kā jūs tiekat atbrīvot no šīs materiālās eksistences. You're feeling how you're saying goodbye to the blues. Un kā jūs sakat ar Dievu skumjus. So I'm going to teach you this mantra. Es vēlos iemācīt jums šo mantru. And actually it's written there behind you on the wall. So, Patiesībā tur uz sienas tā ir uzrakstīta. but everybody's facing this direction, so you can just learn by hearing. Bet tā kā visi jūs skatāties pretējā virzienā, tad mācieties vienkārši Yeah, I'm going to klausoties. teach you in such a way, by the time we are done with this session, you will have the mantra memorized. Un tad, kad mēs būsim pabeiguši šo te sesiju, jūs būsiet iemācījušies šo mantru. So now I'm asking you all to kindly repeat after me. Es vienkārši lūdzu jūs atkārtojiet. I will say a word, Es and then teikšu you repeat it vārdu, back to me. un jūs man pretī Then atkārtojat. I will say 2 words, you repeat those 2 words back to me. Un tad, kad es teikšu 2 vārdus, šos abus vārdus man And pretī this way atkārtojat. I will teach you, you will memorize this mantra. Un tādā veidā jūs atcerēsieties šo And then I'm going to mantru. crank up this nice instrument here called a harmonium. Un šeit es esmu sagatavojis šo jauko instrumentu, kas And we're saucās going to do a harmonija. group meditation session together. Un mēs varēsim veikt grupas tādu With a nice sesiju tune. meditācijas ar jauku melodiju. And this, anybody who goes, anyone who meditates in this group meditation, they will feel how they are breaking through the covering clouds of this material existence. Un tie, kas spēs šajā te grupas meditācijā koncentrēties un meditēt, jutīs, kā viņš caur šiem te materiālās pasaules mākoņiem laužās cauri. I guarantee you that if you will sincerely absorb yourself in this meditation tonight, this session we're going to do Es here jums in a minute, garantēju, ja jūs patiesi sevi gremdēsiet šajā meditācijā, you will have a unique experience that you've never had any time before in your whole life. jums būs unikāla pieredze, kādu jūs pirms tam nebūsiet izjutuši. So if you'd like to go on an exciting adventure with me, Ja jūs vēlaties doties ar mani aizraujošā piedzīvojumā, Then- ceļojumā, then memorize the mantra now I'm going to teach you. un tad atcerieties mantru, ko es jums Okay, now mācīšu. you repeat back to me. Hare Hare, Krishna, Krishna, Hare Hare, Krishna, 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 Hare, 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 Rama, Rama, Hare, Hare, Rama, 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 Hare, Hare, Hare. Hare, Very good. Now we'll do 2 words. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Hare, Now 4 words. Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama Rama, Hare Hare. Now we'll do 8 words. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare.
Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Now all 16 words. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Oh, that sounds so sweet. I'm Tik loving saldi it. skan. Okay, now we'll do it with just some music. Tagad kopā ar A mūziku. little tune. What I'll do is I'll sing it all by myself. I'll do a solo, okay? Tātad vienkārši melodija. Tātad es And vispirms you all dziedu, can come in as a group. un tad Do jūs it man atbildat tā kā I'll do it one grupa. time through the mantra, then you come back as a group. We'll alternate. I'll do a solo, then the whole group, then a solo, the whole group like that. Tātad pēc kārtas. Es solo, tad grupa. Solo grupa. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare.
Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Rama, Rama Rama, Hare Hare. Guru Parimanande. So, it's a little magic carpet ride there. Tas bija lidojums ar burvju paklāju. The more you chant, the higher you will go. Jo vairāk jūs skandējat, jo augstāk jūs paceļaties. And there's no limit to how high you can go. Un nav nekāda ierobežojuma tam, cik augstu
You can actually, I'm telling you literally, you can break through the coverings of the universe. Un es jums saku to vārdu šī pilnā nozīmē, ka jūs In varat other words, you izlausties can go cauri, way far beyond the Milky Way, ka jūs varat izlausties cauri visuma far robežām, beyond the North Star. tālāk par polāru zvaigzni un The piena ceļu. scientists haven't discovered it yet, but there's actually a shell out there covering, there's a whole big shell covering the universe. Zinātnieki to vēl nav atklājuši, bet patiesībā ir čaula, kas apklāja visu šo te visumu. And there's millions and billions of other universes on the other side of the shell. They don't know about it yet. They Un haven't ir gotten there miljoniem yet. un miljardiem citu visumu, kas ir ārpus šī te They're very proud čaulas. of their scientific advancement. Viņi ir ļoti lepni par savu zinātnisko attīstību. Guess what? Ziniet ko? They're still in the dark ages. Bet viņi joprojām vēl ir tumsas laikmetā. But I'm living in the Renaissance. Bet es dzīvoju renesansē. And the scientists are living in the dark ages. Bet zinātnieki dzīvo tajos So I've come to pirmatnējos Riga to give you the laikos. Renaissance. Un esmu šeit, lai vēstu jūs uz And all you have to do is renesansi. chant this magic mantra Un viss, kas ir jādara, jāskandē šī maģiskā mantra every day. katru dienu. If you weren't able to memorize it, it's right there. You can copy it down on a piece of paper and take Ja it jūs home. nevarat atcerēties, tad varat pierakstīt tā, var uzrakstīt uz sienas. So this mantra will help you to understand who you really are. Un šī mantra jums palīdzēs saprast, kas jūs patiesībā esat. You realize that you're an eternal spiritual being. Un jūs sapratīsiet, ka jūs esat mūžīga, You garīga realize būtne. that you're not of this material world. Jūs sapratīsiet, ka jūs neesat no šīs materiālās You will pasaules. realize that you're an eternal being, full of knowledge and full of bliss. Jūs sapratīsiet, ka jūs esat mūžīga, garīga būtne, kas And ir that you pilna have zināšana un svētlaimes. absolutely nothing to do with your material body except to use it as a tool. Un ka savu materiālo ķermeni jūs izmantojat kā kādu instrumentu, bet nekāda vairāk sakara jums nav ar to. And that your real purpose of existence is to revive your loving relationship with that person who is the origin of existence. Un ka jūsu eksistences vienīgā jēga ir atjaunot šīs te mīlestības pilnās attiecības ar personību, kas ir visa pirmavots. Which will automatically allow you to regain your eternal youth. Kas automātiski ļaus jums atgūt savu mūžīgo jaunību. You actually have a spiritual body which is beautiful, like thousands and millions of times more beautiful than anyone in this world. Patiesībā jūs garīgais ķermenis ir miljoniem reižu skaistāks kā jebkurš ķermenis uz šīs planētas. That spiritual body never gets sick, Šīs garīgais ķermenis nekad nekļūst it never slims, gets old, nekad nekļūst vecs it never dies. un nekad nemirst. And that's who you actually are. Un tas ir tas, kas You're jūs an patiesībā eternal esat. spiritual being. Jūs esat mūžīga, garīga būtne. So I ask you, do not cheat yourself by identifying yourself with your body any longer. Un es lūdzu jūs nemāniet sevi, identificējot sevi ar savu ķermeni. Use this body as a tool to help you realize your spiritual identity. That's what I'm saying. Izmantojiet šo ķermeni kā instrumentu, lai saprastu savu garīgo būtību. So now I can ask if there's any questions. Un tagad es jautāju, vai ir kādi jautājumi. Jā, tātad vai mums vajag atkārtot tikai šo mantru un viss? Is that that's all that is required just to repeat this mantra, that's all? This mantra will take you all the way to perfection. That's the thing. Šī mantra palīdzēs jums iet šo te pilnības ceļu. Tas ir fakts. If all you do is chant and not worry about anything else, you will achieve perfection in due course. Ja tas būs vienīgais, ko jūs darīsiet, tad pilnīgi noteikti jūs sasniegsiet pilnību. But if you'd like to speed up the process, Bet ja jūs vēlaties pātrināt šo te procesu, there are things to do, and we can teach you how to do that, which will enhance the advancement you get from the chanting. bet, ja jūs to vēlaties, tad mēs jums iemācīt, kas ir tās lietas, kas ir jāveic, kas uzlabos un pātrinās šo te If you can give procesu. up bad habits like smoking, illicit sex, meat eating, intoxication, gambling, Ja, piemēram, jūs vēlaties tikt vaļā no tādiem sliktiem ieradumiem kā smēķēšana, dzēršana, seks pa labi, pa kreisi, azartspēles, gaļasēšana, it will make the process 1,000 times more powerful. tad tas šo procesu, šo tikšanas vaļā procesu padarīs 1000 reižu spēcīgāku. If you read, you'll study books. You'll study these books of knowledge which go along with the chanting. It will also empower you more.
Un, ja jūs studēsiet šīs grāmatas, ne tikai atkārtosiet mantru, bet studēsiet šīs grāmatas, tas arī jums būtiski palīdzēs. So the chanting itself is fully powerful, that's a fact. Mantra pati par sevi ir pilnīga, un tas ir fakts. But by giving up bad habits and by studying these books, it will increase it thousands of times more powerful. Bet atbrīvojoties no sliktiem ieradumiem un studējot grāmatas, tas pātrinās šo te So how many procesu. books do we have available now? We have a whole, are they out in the hall? There's a book table in the hall. Okay. So in a few minutes, we're going to, this will end, after the question and answer session ends, we will have the book table open up, and anybody who wants to get a book, you can get one of our books, and then if you want to have a special blessing, I will write a special blessing in your book with your name in it. I'll write your name and I'll give you a special blessing in your book if you want a little extra mercy. Tad, kad jautājuma atbildes sesija beigsies, tur ārpusē ir grāmatgalds un var iegādāties grāmatas, un jūs vēlties tādu īpašu svētību saņemt, tad skolotājs ir gatavs ierakstīt veltījumu jums šajā iegādātajā grāmatā līdz ar jūsu vārdu. Studying the books will definitely help. Jā, grāmatu studēšana noteikti palīdzēs. And also you can get on my free e-course, which is available at www.backtohome.com. BACKTOHOME.com. Un tātad arī mājaslapā ir bezmaksas e-kurs, un mājaslapas adrese ir backtohome.com. What place do you call home? Kuru vietu jūs saucat par mājām? Do you call Riga home? Vai jūs saucat Rīgu par savām I mājām? mean, you probably do now, but Jā, jūs to darat tagad, jā. that's not your original home. Bet tās nav jūsu sākotnējās mājas. Your original home is in the spiritual world with the Supreme Person. Jūsu sākotnējās mājas ir garīgajā pasaulē ar augstāko personību. You got sidetracked for so long, you started to think this world was your home. Jūs esat tik ilgi bijuši nogājuši no tā galvenā ceļa, ka jūs esat sākuši domāt, ka šī pasaule ir jūsu But īstās my mājas. free e-course will get you back to home. Bet mans bezmaksas e-kurs palīdzēs jums atgriezties So atpakaļ if you would like mājās. to go back to home to your original identity, Ja jūs vēlaties atgriezties mājās pie savas sākotnējās būtības, get on the internet ieiet internetā, and type in www.backtohome.com, un tātad backtohome.com, and I'll take you home un es jūs aizvedīšu mājās through my free e-course. caur šo bezmaksas e-kursu. But I'm going to have you chant. You have to chant. Bet jums ir arī jāatkārto mantra. This chanting, you will find, is actually very enchanting. Un patiesībā jūs atklāsiet, ka vārdu spēle tur sanāk, ka šī skandēšana ir ļoti apburoša. The more you chant, the more you become enchanted. Jo vairāk jūs atkārtojat, jūs vairāk topat apburti. But the beauty and the beauty of this mantra, Ar šīs mantras burvīgumu, this skaistumu. mantra actually is God himself Un patiesībā šī mantra ir Dievs pats. appearing in the form of transcendental sound vibration. Dievs izpauž sevi kā pārpasaulīga skaņa vibrācija. So the more you will chant, the more you will feel how God is present within your heart. Un jo vairāk jūs skandēsiet, jo vairāk jūs sajutīsiet, kā Dievs atrodas jūsu And how sirdī. he was taking you back to his original home. Un kā viņš jūs ved atpakaļ uz So savu any more questions? sākotnējām mājām. Vēl jautājumi? Kā jūs izlēmāt pievienoties šai filozofijai un nodoties tai pilnībā? How did you decide to choose this philosophy and devote yourself fully to it? It's just a matter of seeing what worked, that's all. Viss ir atkarīgs no tā, redzēt, kas darbojās. I've tried so many things Es tik daudz lietas izmēģināju, and nothing worked. un nekas But nestrādāja. this worked, Bet šis strādā. you know. It's just like, you try some different ways, your car won't start, and you try different ways to start the engine, and nothing works. Piemēram, jūs nevarat palaist mašīnu, jūs izmēģināt dažādas veidus, lai to palaistu. And finally you try something and the engine starts, and wow, the engine it runs. Un tad, kad jūs atrodat
to, kā var palaist to mašīnu, tad tas motors arī palaižās. We don't say you have to chant this particular mantra. I want you to understand that. Mēs nesakām, ka jums ir jākārto tieši šī You can konkrētā chant any name mantra. of God. Jūs varat jebkuru Dievu vārdu If you're a atkārtot. Christian, you can chant the name of Christ. Jūs esat kristietis, atkārtojat Kristus If you're a vārdus. Buddhist, you can chant the name of Buddha. Ja budists, tad Budas vārdus If you're atkārtojat. a Muslim, you can chant Allah. Ja esat musulmanis, atkārtojat Allaha vārdu. We are not presenting a religious system here. We are teaching the science of devotion. Mēs šeit nepiedāvājam kādu reliģisku sistēmu. Mēs jums mācām zinātni par to, kā kalpot Dievam. All the great teachers presented this science of devotion. Un visi lielie skolotāji arī mācīja šo te kalpošanas It was the zinātni. less intelligent followers who said, well, we have this religion and that religion and this religion, that Un religion. tie bija viņu mazāk saprātīgie sekotāji, kas pēc tam teica, lūk, šī ir tāda reliģija, tā ir tāda reliģija. So there's no question of this system or that system, actually. Nav jautājums par to vai citu sistēmu. When you understand whether it's Christianity, Islam, Judaism, Buddhism, whatever it may be, Vai tas vienalga vai islams, budisms, jūdaisms, kristietība. if you distill it down to its pure essence, Ja jūs to attīrīsiet līdz tai esencei, you will come to the science of bhakti, the science of devotion. un tad jūs nonāksiet līdz zinātnē par bhakti, zinātnē par So mīlestību uz I'm not Dievu. introducing a sectarian religion. Man neinteresē kāda sektantu I am reliģija. presenting the pure essence of all paths. To, ko es mācu, tā ir visu ceļu tīra esence. The science of bhakti, the science of devotion. Un tā ir zinātne par bhakti, zinātne par tīru This is mīlestību. the topmost uz yoga Dievu. system. Tā ir visaugstākā jogas sistēma. Yoga means linking with the Supreme. Joga nozīmē atjaunot saikni ar augstāko. So one may mechanically try to link with the Supreme. Cilvēks var mēģināt mehāniski atjaunot Through saikni ar breathing augstāko. exercises, Caur dažādām asanas, asanām, or through vingrojumiem. philosophical types of yoga called jnana yoga. Vai arī filozofijas, teiksim, prāta vingrinājumiem, kas ir jnana joga. But the highest type of yoga is the one based on love. Bet augstākā joga balstās mīlestībā. Because when you're in love with someone, you can do nothing but think of them 24 hours a day. Tāpēc, ka tad, kad jūs esat iemīlējies kādā, jūs vienīgais, ko jūs darāt 24 stundas diennaktī, domājat par šo this is the best cilvēku. yoga system. Tāpēc tā ir augstākā jogas sistēma. Because we teach you how to become a lover of God. Un tāpēc, ka mēs jums mācām, kā kļūt par to, kurš mīl Dievu. When you love God, then you will become perfect in meditating on God 24 hours a day. Un, ja jūs mīlēsiet Dievu, tad jūs kļūsiet pilnīgs tajā, kā meditēt 24 stundas diennaktī uz viņu. So I hope you understand this is not simply another path. Es ceru, ka jūs saprotat, ka šis nav vienkārši kārtējais ceļš. This is the essence of all paths. Tas ir visu ceļu esence. So it's not that I chose a particular path, Nav tā, ka es esmu izvēlējies kādu noteiktu ceļu. but I understood what is the essence of all paths. Es esmu sapratis, kas ir visu ceļu esence. I was actually following Christianity, Patiesībā es sekoju kristietībai. not the modern day churches, but I was meditating on Lord Jesus, Ne modernajām baznīcē, bet es meditēju uz kungu Jēzu. and he brought me to this understanding of the science of bhakti. Un viņš mani noveda līdz šai izpratnei par zinātni par bhakti. So it is not some sect, it is the universal essence of the self in relation with the Supreme Self. Tad tā nav nekāda sekta, tā ir tīra zinātne par dvēseles attiecībām ar augstāko Does that make personību. sense to you? Vai tas, ko es saku, tam ir jēga, vai jūs to Does it dzirdat sound kādu jēgu tajā? reasonable? What I'm saying, does it sound reasonable? Tas to you? izklausās sakarīgi, tas, ko es saku. It's not a particular, it's not one of many paths, it's the essence of all paths. Tas nav viens no ceļiem, tā ir visu ceļu esence. Does it make sense? Vai tas ir saprotami? Does anybody else have some questions? I Vai vēl appreciate kā- his questions very much. Okay. Varshabhanavi Devi. Kā lai izbēg no neadekvātas rīcības, kur izraisa dusmas, piemēram? Tātad kā lai izvairās no neadekvātas rīcības, kur izraisa, piemēram, dosmas?
How to avoid some stupid activities that are based, for instance, on anger. Because of anger, one does something stupid. How to avoid it? Yes. One should see that whatever is happening to me, it's all simply a result of my own previous pious and impious activities. Cilvēkam ir jāredz, ka viss, kas notiek, tas nav nekas vairāk kā sekas manām iepriekšējām pareizām un nepareizām darbībām. So it doesn't make sense to get angry at somebody else. Un tāpēc vispār nav nekāda jēga dusmoties uz kādu. Because everything that happens to you, it's simply your reaction for your own actions. Tāpēc, ka viss, kas ar jums notiek, tā ir reakcija uz jūsu pašas darbību. So nobody's actually mistreating you. Tātad patiesībā neviens pret jums It's slikti simply nerīkojās. delivering you your own karma, that's all. Vienkārši jums tiek dota jūsu pašas karma. So therefore, one who is advanced in the self-realization science, Tāpēc tas, kurš jau ir guvis panākumus sevis apzināšanās zinātnē, he always keeps a cool head. tāpēc viņš ir vienmēr ar skaidru galvu. He never loses his temper. Viņš nekad nezaudē savaldību. He sees it's all simply my own karma coming. Viņš redz, ka vienkārši viss, kas notiek, tā ir manis paša karma, kas tagad vēršas pret mani. Does that make sense? Vai ir saprotams? Any other questions? Vēl jautājumi? Yeah. Sometimes when we love some other people, our love makes us blind. It can be reason that blind following is the reason of the blind following is our love. Atkārtojiet, lūdzu, krieviski vai latviski nav. Когда мы кого-то любим, иногда наша любовь делает нас слепой. Может быть причиной слепого следования наша любовь. Tad vai akla sekošana var būt sekas mūsu mīlestībai? Sometimes when we love somebody, we become blind. Could it be that blind following is because of our love? Yes. Jā, Love is blind. mīlestība ir akla. Therefore, one should be very careful Tāpēc cilvēkam jābūt ļoti uzmanīgam, when you give your affection to someone. kad jūs pieķeraties kādam. Therefore, we are meant to give our loving affection to the Supreme Person. Un tāpēc mēs esam radīti tāpēc, lai savu pieķeršanos, savas stiprās Because- jūtas sniegtu augstākajai personībai. When we give our loving affection to the Supreme Person, Un kad mēs savas mīlestības pilnās jūtas sniedzam augstākajai instead of becoming personībai, blind, we become enlightened. tad tā vietā, lai kļūtu akli, mēs kļūstam And then, apskaidroti. through giving our love to Him, our love can be channeled to all living entities. Un tad, no tā, ka mēs mīlam viņu, mūsu mīlestība That saistīta kind ar of viņu, love, you become, the more you give love in that way, the more you become enlightened. Tad mūsu mīlestību tie saņem visi, kas ir mums apkārt. Un tādā veidā mēs kļūstam, caur šādu procesu, mēs kļūstam vēl apskaidrotāki. So we recommend you give your love to God, and through God you love everyone. Mēs rekomendējam, ka jūs mīlat Dievu, un tad caur Dievu jūs mīlat visus pārējos. That sort of love is not blind. Un šāda veida mīlestība nav akla. But otherwise, your love and affection will blind you. Pretējā gadījumā, citos gadījumos jūsu mīlestība, jūsu pieķeršanās padarīs jūs aklu. Any other questions? Citi jautājumi? That makes sense to you? Vai jums bija skaidrs? Yeah? About blind following. There was a part about blind following. No, one should not blindly follow. Nē, cilvēkam nav akli jāseko. One should make intelligent analysis of the facts. Un cilvēkam ir saprātīgi, ir jāizanalizē fakti. We encourage everyone to make the experiment of chanting Hare Krishna. Mēs aicinām cilvēkus ikvienu paeksperimentēt, Not to atkārtot Hare blindly Krishna. chant, but you do it as an experiment and see what is the result. Nevis akli sekot, bet darīt to kā eksperimentu un redzēt, kādi ir rezultāti. And then once you see the result, then you know something. Un, ja jūs sasniedzat rezultātu, tad jūs zinat kaut ko. Once you experience the result, then you know something. Tad, kad jūs piedzīvojat rezultātu, tad jūs zināt kaut ko. But blind following, that is no good. Bet akli sekošana, tas nav pareizi. un We labi. don't want, my guru didn't want blind followers. I don't want blind followers Mans either. guru nevēlējās aklus sekotājus, es nevēlos aklus sekotājus.
We want intelligent people who have their own realizations Mēs vēlamies saprātīgus cilvēkus, kuriem ir pašiem savas realizācijas, from their own experience. no viņu pašu pieredzes. That is solid. Un tad tas ir stipri. Blind following means today I have blind follow here, tomorrow I blind follow somewhere Akla else. sekošana nozīmē, šodien es akli sekoju šeit, rītdien es akli sekoju kaut kur citur. Blind following is useless. Akla sekošana ir tukša. You have to have your own personal realization. Jums ir jābūt jūsu pašai personiskajām realizācijām. Then there is no question of blind following. Un tad nebūs jautājums par aklu sekošanu. Any more questions? Vēl jautājumi? Yes. Izvēles priekšā. Kā lai izvēlās to īsto un lai laiku ietaupītu, lai nekļūdītos? Kā izvēlēties īsto? Par jebko runa ir? Par jebko par īsto? Jā. How to make a perfect choice in any situation. Not to waste time. You should spend some time analyzing all the different options, not just blindly take anything. You should spend some time analyzing the different options. Jums ir jāpatērē kāds laiks, lai izanalizētu, kādas tad ir iespējas tiek piedāvātas. Just like if you want to buy an automobile, Ka jūs not that grib- you just drive down the street and the first car dealer you see, you go in and buy a car. Tad, kad jūs pērkat automašīnu, jūs taču nedodaties pie pirmā auto dīlera. You carefully study the market and see what kind of automobiles are available. Jūs uzmanīgi izpētat, kādas automašīnas ir pieejamas tirgu. What will best serve your need? Kas vislabāk kalpos jūsu vajadzībām? And then you go to the dealerships, you test drive this one, you test drive that one, you make a thorough study. Un tad, kad jūs aiziet pie dīlera, tad viņš jums iedod izmēģinājumu braucienu ar šo mašīnu, un pie cits iedod ar to mašīnu, un tā jūs And then you buy a car. testējat. Un tad jūs So in the pērkat same mašīnu. way, for the pathway of self-realization, you should carefully study all the different things that are available for you. Un viss, kas attiecās uz sevis apzināšanās ceļu, ir ļoti uzmanīgi jāstudē tās iespējas, kas jums tiek piedāvātas. You should test drive this process and test drive that process. And Un ir jums jāveic izmēģinājumi brauciens ar šo procesu vai to procesu, vēl kādu procesu. see what works. Un skatieties, The kas point is darbojas. you need a process that will actually liberate you from your body. Patiesībā jums ir vajadzīgs process, kas atbrīvo jūs no jūsu ķermeņa. That'll revive you and your spiritual identity. That's what you need. Tas, kas atmodina to garīgo identitāti jūsos, tas ir, kas jums ir You need a nepieciešams. system that will actually do them. Jums ir nepieciešama sistēma, kas to veic. You see, we can educate you as to what you should look for in a bona fide self-realization system. Un tas, ko mēs varam jums ieteikt, kam jums ir jāpievērš uzmanība un And kas then ir, you can kas try ir chanting Hare pati- Krishna. patiesa sevis realizācijas You can sistēma. try bowing down to Mecca. Jūs, You can try going to the Christian church. You can Jā, try tad everything and jūs see varat- what works the best for you. Jūs varat, ko mēs rekomendējam? Mēs rekomendējam, jūs varat atkārtot Hare Krishna, jūs varat doties uz Meku, jūs varat iet uz kristiešu baznīcu, mēģiniet, kas jums vislabāk dara. We have no interest to increase the number of our followers. Mums nav nekāda interese palielināt savu sekotāju skaitu. We just want you to be happy. That's Mēs it. vienkārši vēlamies, lai jūs būtu laimīgs. So we want to give you the information. We want to give you the tools that you can use to find the pathway that's perfect for you. Un mēs jums gribam iedot informāciju un instrumentus, ar kuru palīdzību jūs varat atrast šo ceļu, kas der jums. So we hope you will give you'll give us a thorough test drive. Un es ceru, ka attiecībā uz mums jūs pielietosiet iziesiet šim te izmēģinājumu braucienam I can cauri. tell you this: if your experience is anything at all like mine, you'll love this. You really love it. Un es jums varu teikt, ja jūsu pieredze kādā ziņā līdzīga manējai, jums patiks tas. I've been doing this I've been chanting Hare Krishna for over 40 years now. Jā, un es atkārtoju Hare Krishna vairāk nekā 40 gadus. And this is powerful, let me tell you. This is a really powerful system. It beats anything you can find anywhere. Un es jums saku, tā ir ļoti varena sistēma. I don't want you to take my word for it. I want you to be skeptical. Bet
esiet skeptisks, nepieņemiet manus vārdus. I'm telling you from my own experience, there's nothing like this Hare Krishna chant anywhere in the Un universe. tas, ko es saku no savas pieredzes, ir, ka nav nekas līdzvērtīgākas par But I Hare want you to Krishna. find out from your own experience, Bet not es- my word. Es aicinu jūs to nepieņemt no maniem vārdiem. Es aicinu You try pārliecināties pašam. Try Hare Pamēģiniet, Krishna and try everything else. pamēģiniet Hare Krishna, pamēģiniet visu citu. And see what takes you into another dimension of consciousness. Un paskatieties, kas jūs pacels citā apziņas līmenī. And keeps you in another dimension of consciousness 24 hours a day. Un kas jūs notur šajā citā apziņas līmenī 24 Even stundas when you're at diennaktī. work Pat ja jūs esat darbā or on the streetcar vai arī tramvajā, piemēram, or in line at the grocery store. vai stāvat rindā veikalā. What takes you into a liberated state of consciousness? Kas jūs notur šajā te atbrīvotā prāta stāvoklī? My personal opinion is if you try everything else, you'll find that nothing comes even close to chanting Hare Krishna. Mans personiskais viedoklis ir, ka tad, kad jūs pamēģināsiet visu, nekas But blakus I don't want you to take nestāv my word. Hare Krishnas But atkārtošanai. again, don't take my word. You make the experiment yourself. Bet vienkārši nepieņemiet tikai manus vārdus, izmēģiniet pats. Anything else? Vēl kas? Everyone's satisfied now? Okay, here we go. Jautājums, vai mums vajadzētu visās dzīves situācijās griezties pie Dieva pēc padomu, vai mēs tādā veidā griežoties netraucējam, vai tā ir laba doma? Vai mums vajadzētu visās dzīves situācijās griezties pie Dieva pēc padomu, vai mēs līdz ar to viņu netraucējam, vai tā ir laba doma? Should we ask God's help in any situation of life? Isn't it that we disturb him by too often asking him for help? Does the mother find it to be a disturbance when the little baby cries? Vai māte jūtās vai māte jūtas satraukta, kad bērns rauda? Why is this baby bothering me again? Vai tad viņš saka, kāpēc tas bērns atkal te man traucē? No, Nē, because the mother has very strong affection for the child. tāpēc, ka mammai ir ļoti stipras jūtas She pret takes great bērnu. pleasure actually in serving that child 24 hours a day. Un patiesībā viņai sagādā lielu prieku kalpot savam bērnam 24 So stundas God is diennaktī. even a better mother than them. Un Dievs ir pat vēl labāka māte. He's very happy every time you call out to him. Un viņš ir ļoti priecīgs katru reizi, kad jūs vēršaties pie viņa. So keep calling out to him. Tāpēc turpiniet What vērsties is pie the viņa. best way to call out to him? Un kāds ir labākais veids, kā pēc viņa saukt? Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So even if you call out to God 24 hours, he'll be very happy. Oh, he's calling out to me. He's calling Un out jūs to me. sauksiet How pēc Dieva wonderful. pat 24 stundas diennaktī, viņš būs ļoti laimīgs. Viņš sauc pēc manis. Anything else? Vēl kādi jautājumi? You're next. Jā. Vai jūs varētu paskaidrot mantras jēgu, mantras skaidrojumu? Could you explain the meaning of the mantra? Yes, Hare refers to the energy of God. Hare nozīmē Dieva enerģija, And Krishna and Rama refer to God himself. un Krišna un Rāma attiecās uz Dievu pašu. So when we chant Hare Krishna and Hare Rama, Un kad mēs skandējam Hare Krišnu un Hare we Rāma, are praying to God and to his energy that you kindly engage me in your service. un kad mēs atkārtojam Hare un Krišnu un Rāmu, mēs lūdzamies, lai Dievs iesaistītu mūsu kalpošanā viņam. At the present moment, all of our service is going into this material body. Un pat labam visa mūsu kalpošana ir saistīta ar mūsu ķermeni. But where is that service taking us? Bet uz kurien tad ved šī kalpošana mūs? That is taking us to the grave. Šī kalpošana ved mūs uz kapu. So that kind of service is not very satisfying. Un tāpēc šāda veida kalpošana nav pārāk apmierinoša, But if you iepriecinoša. will serve the energy of God and you will serve God, Bet ja jūs kalpojat Dieva enerģijai, kalpojat then you will Dievam, awaken your eternal nature. tad tas atmodina jūsos jūsu mūžīgo dabu. You will become solidly situated in a practical sense in your spiritual identity.
Un tad jūs nostiprināsieties tajā sajūtā un izjūtā par savu garīgo identitāti. Just imagine if you could actually be fully manifested in your spiritual identity right now. Piemēram, iedomājieties, ja šobrīd jūs varētu izpaust pilnībā savu garīgo dabu, You'd have absolutely no anxiety about what happens to your body. ka jums vairs nav nekādu satraukumu par to, kas notiek ar jūsu materiālo ķermeni. So by chanting, you will come to that position. Un skandējot mantru, jūs varat nonākt līdz šim te prāta You stāvoklim, become fully situated in your eternal spiritual nature. kad jūs pilnībā atrodaties un izjūtat savu garīgo dabu. Even while you're within this body, Pat tajā laikā, kamēr jūs esat savā even while materiālajā you're acting ķermenī, within this world pat to be tajā, a laikā, father or to be a businessman, whatever you may be doing, pat tajā laikā, kad jūs darbojaties šajā materiālajā pasaulē kā tēvs vai biznesa cilvēks, lai ko jūs darītu. so now make your consciousness perfect. Un tad padariet savu apziņu pilnīgu. Chant Hare Krishna and be happy. Atkārtojiet Hare Krishna un esiet laimīgs. Any other question? Vēl jautājumi? Yeah. Skaitot Hare Krishna mantras, lai cik savu prātu spiežu, nedomāt par citām lietām, viņš uzmācās ar savām idejām. Pastāstiet lūdzu par savu pieredzi pašos pirmsākumos, kā jūs spējāt pāriet uz tīras mantras skaitīšanu, kad prāts vairs nelien ar savām idejām. Pastāstiet lūdzu par savu pieredzi, kā jūs spējāt no sākotnējā stāvokļa, kad prāts visu laiku nāk ar savām idejām mantras skaitīšanas laikā, tikt līdz stāvoklim, kad prāts vairs netraucē. Could you kindly share your experience, how you came from that beginning state when mind disturbs you while you are chanting to the pure chanting? Yes, the transition from impure chanting to pure chanting Jā, pārēj no netīras skaitīšanas uz tīru skaitīšanu automatically comes just by remaining in the process every day. automātiski nāk, ja cilvēks paliek procesā katru dienu. Just like if you're trying to upload a humongous file to a server somewhere, Tā, piemēram, jūs kādu milzonīgu failu mēģināt uploadēt kaut kur uz servera kaut kur the tālu. upload will take many hours. Un šī te uzlikt šo failu uz serveru varētu aizņemt stundām laika. If you become impatient halfway through and terminate the upload, then nothing gets uploaded. Bet ja kaut kur jūs kļūsiet satraukts vidū un pārtrauksiet šo procesu, nekas tur nebūs uzlicies So tā you have servera. to keep going with the upload until finally the file is fully transferred. Un tāpēc tas nozīmē, ka jums ir jāturpina šī te faila ielādēšana tik ilgi, kamēr viņš nonāk uz tā servera. So if you want to upload your consciousness, you have to be patient. Un ja jūs vēlties savu ielādēt savu apziņu, te jums jābūt pacietīgam. Right now our consciousness is on the server of the material energy. Pagaidām mūsu apziņa ir uz materiālās enerģijas servera. So we are transferring our consciousness, we are uploading our consciousness from the material server to the spiritual server. Un tas, ko mēs darām, mēs savu apziņu mēģinam pārsūtīt no materiālā servera uz garīgo And serveri. your consciousness is a humongous file. It's not a very small thing. Un jūsu apziņa ir milzīgs fails, tas nav nekas sīciņš. The upload can take many years. Un varētu paiet gadi, kamēr šīs augšuplādēšanas process So you have to notiks. be very patient. Tāpēc jums ir jābūt ļoti pacietīgam. It's something that just happens byte by byte by byte by byte by byte. Un dažkārt, un tas notiek, baits un baits tiek It's not like pārsūtīti. all of a sudden, it all goes through at 1 second. No. Tas nav tā, ka vienā sekundē viss notiek. So my transformation of consciousness from the material state to the spiritual state it's a slow, gradual process. Un manā gadījumā pārēj no materiālās apziņas stāvokļa uz garīgo, tas ir lēns In the process. beginning, you're 1% spiritual and 99% material. Sākotnēji ir 1% garīgā un 99% materiālā. And then you go to 2% spiritual and 98% material. Un tā tas pats ceļās uz 2% garīgā, And this 98% way, materiālā. 3%, 97%.
Un tā tālāk 3,97%, 4%, 96%. 4,96%. You gotta be prepared for the long haul. Un tāpēc tas ir ļoti ilgs process. The long haul, Jā, you have to be prepared for the long haul. jums ir jābūt sagatavotam tādam If garam you want to be procesam. 100% pure, you have to just stay in there, keep the upload going on. Un, ja jūs vēlaties sasniegt šo 100% tīrību, jums ir jāturpina vienkārši augšuplādēšana. So my process has been a steady process ever since the day I took initiation from Prabhupada in August of 1971. Un mans process kopš 71. gada augusta, kad es saņēmu I never iniciāciju, terminated the upload. ir turpinās, un es nekad nevienā brīdī neesmu pārtraucis šo te augšuplādēšanu. And there's a gulf of difference between where I am now and where I was then. Un ir milzīga starpība starp to, kur es biju tad un kur es esmu tagad. So you can follow the same pathway that I did, Jūs varat sekot tam pašam ceļam, kuram es sekoju, but you'll have to follow the system. bet jums ir jāseko sistēmai. You have to take shelter of a bona fide spiritual master. Jums ir jāpieņem patvērums pie patiesa garīgā skolotāja. You have to get initiated by the bona fide spiritual Jums ir master. jāsaņem iniciācija pie patiesa garīgā skolotāja. You have to follow the instructions of the bona fide spiritual Un master. jums ir jāseko patiesā garīgā skolotāja norādījumiem. That's how you become perfect. Un tādā veidā jūs kļūsiet pilnīgs. Okay? Labi? Anything else? Vēl kas? All right. We have to make time for the books, but all right, this is the last one. Pēdējais jautājums. What is the shortest period we can transmit our consciousness? Kas ir īsākais periods, kura laikā mēs varam tātad šo te izmainīt, pārsūtīt savu apziņu? What is the shortest period to transmit our consciousness? The shortest possible period? Īsākais iespējamais periods. Well, if you have a fast enough processor, you can do it in 1 second. Ja jūs pareizi sekojat procesam, jūs varat to vienā sekundē izdarīt. Depends on your processor speed. Tad jums ir procesors, ja jums ir pietiekami ātrs procesors, tad viss ir atkarīgs no jūsu procesora ātruma. But most of us don't have a processor that fast, you see. Bet vairumam mums nav tik ātra procesora. So you just got to do the best you can and keep plugging away. Un tāpēc dariet tik vien labi varat. Katvanga Maharaj, he completely transformed his consciousness in 1 second. Kad Vanga Maharāģis vienā sekundē transformēja savu apziņu. So you should try your best. Mēģiniet, Amp cik up vien your labi varat. processor as fast as it'll run. Un turiet procesoru, noslogojiet, cik vien ātri. Always try to improve your Varat. processor speed. Un tad palieliniet savu procesoru ātrumu. Tā. Vienmēr palieliniet, wanna get uzlabojiet that procesoru upload. ātrumu. Completed as soon as possible, don't we? Sorry? We want to get that upload Jā, completed protams, as soon as possible. mēs gribam, lai šī transformation file notiek pēc Because iespējas who wants ātrāk. to vai ne? remain in this material energy, which Tāpēc, is ka- temporary, full of ignorance and misery? Kurš gan vēlas palikt šajā te materiālajā pasaulē, kas ir laicīga, pilna Does ciešana un anybody here neziņas? enjoy being in misery? Vai kāds šeit no esošajiem, viņam patīk baudīt ciešanas? Or enjoy being illusioned? Anybody enjoy them? Vai kāds bauda ilūziju? No. Nē. So amp up your processor speed as fast as you can. Un tāpēc noslogojiet savu procesoru, cik vien ātri varat. Okay, so we thank you all very much for attending this program. Paldies, ka piedalīties šajā programmā. Now we have a special session now. It's called the book table session. Mums tagad būs īpaša There's a sesija, book kas table in saucās the back, grāmatgalda outside the sesija. door there. Ārpus, Anybody who takes the ārpusē. book, you can, if you want a personal blessing, come here and I'll sign it. Give you a personal blessing in your name. in the Ja book. jūs vēlaties personisku svētību, tad es varat nākt šeit, es jums ierakstīšu ar jūsu vārdu. Thank you Okay. very much. Hare Krishna. His Grace Sriman Sankarshan Dasat Kari Maharaj Ki!